Nav īpašu iemeslu, kāpēc poēma Saules dēls palikusi Aspazijas literārā mantojuma mazāk zināmajā daļā. Pirmoreiz publicēta pirms vairāk nekā 110 gadiem dzimtenes vēstnesī, tā atsevišķi izdota vien šajā vasarā, izrādot cieņu arī māksliniekam Jūlijam Maderniekam. Pirmpublicējumā Jūlijas Madernieks zīmēja gan Aspazijas portretu. Jūlijas Madernieks vispār nav zīmējis daudz portretu. Izveidoja tā tekstu iekļaujošu vinjeti. Un tagad mēs esam izmantojuši gan Jūlija Madernieka burtveidolu, gan viņa vinjeti, gan vēl citus dažādus elementus. Daudziem lasītājiem pazīstams Aspazijas dzejoles Ziemassvētki, kas savā laikā atdalījies no poēmas Saules dēls epiloga un noatgriežas tam sākotnēji paredzētajā vietā. Lielās līnijās mēs varam tāds arī tiltiņus mest šai poēmai, gan uz Aspazijas pirmo poēmu, Saules meita agrīnu darbu, gan uz viņas dzējo Saules dēls un mēnesis meita, un varbūt arī vēl uz citiem, kur Aspazija tā kā mēģina metaforiski, filozofiski tvert tādu pasaules ainu, un, protams, pāri visam noslēdzošais akcents ir mīlestība, tā veido tādu, varētu teikt, noslēgtu un orģinālu viņas daļredzes ciklu. Raiņa un Aspazijas mājā Rīgā rīt piedāvā plašāku iepazīšanos ar poēmu Saules dēls, sarīkojamā dzeju apvienojot ar mūziku un aicinot uz sarunu grāmatas māksliniecisko redaktori Ingrīdu Burāni. Tikmēr literatūra zinātnieku un rakstnieku darbistabās turpinās Aspazijas interesantās un noslēpumainās personības atklāšana. Vairākus gadus tiek strādāts pie jauniem Aspazijas rakstiem, ir iznākuši divi sējumi. Top tā tad monogrāfija par Aspazīju, ko raksta Maija Burima, un Inga Ābele raksta romānu. Tā kā es domāju, mūs vēl daudzu noslēpumu atklājumi, varbūt jauni noslēpumi, gaida priekšā. Ilva Everte Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.